ierakstu visai. Nu, taip, tik uz testiem. Tad daji balu, blēt, tomēr, blēt, te testus. Tu ieraksti? Tas arī ir. Sāpīgi nezāles dirsā tev dzēļ. Ko, Mārtiņ? Nē. O, tur gan laikam nogāja. Nē, ieliko rektī. Tik daudz NPC mašīnas, bet... Es nezinu. Nepras man. Kur nezinu? Tu vainīgs. Kāpēc es? Ko es atkal izdarīju? Es ka tu vainīga. A, tu neesi vainīga? Ka tu... Es. Ap plikiem pupiem skraidīji pa ceļu.